stacijas ēkā izsisti stikli, tuvāk sliedēm redzams krāteris un triecienā iznīcināti vilcienu vagoni. Vien dažas minūtes pirms evakuācijas vilciena atiešanas no Hersonas dzelzceļa stacijas to skāra Krievijas armijas apšaude. Uzbrukuma brīdī stacijā bijuši vairāk nekā 100 cilvēku, kuri grasījās ar vilcienu evakuēties. Tā paudis Ukrainas iekšlietu ministrs Ihors Klimenko. Apšaudē gāja bojā viens policists un tika ievainoti vēl divi. Ievainoti arī vairāki civiliedzīvotāji. Trāpīja raķeta. Mēs dzirdējam sprādzienu un nodarbēja māju. Notika sprādziens. Orki apšaudīja. Elektrība pazuda uz divām stundām. Un tad mums parādījās elektrība, bet tad atkal apšaudi, un elektrības atkal nav. Uzbrukums Hersonas apgabalam un tā galvaspilsētais skāra arī dzīvojamos rajonus un tirdzniecības centru, kā arī elektrotīklu. Bez elektrības atstāti aptuveni 70% Hersonas mājsaimniecību, ziņo Hersonas apgabala administrācija. Uzbrukumi bijuši arī citviet Ukrainā. Irānas ražojuma dronu triecienos Odesā nogalināti vismaz divi cilvēki, viens mira notikuma vietā, bet otrs vēlāk slimnīcā. Drona uzbrukuma laikā ļoti smagi cieta Odesas apgabals un pat pats reģionālais centrs. Odesas priekšpilsētā jau notriegts drons uzkrita uz vasarnīcas un tika bojātas dzīvojamās ēkas. Ap pusnakti jau gulēju, tad es dzirdēju briesmīgu sprādzienu. Likās, ka mana gulta lido augšā un lejā. Un tad paskatījos ārā pa logu un ieraudzīju uzliesmojumu tajās vasarnīcās, kas dega. Protams, visi izskrēja ārā un devās palīgā. Ieradās glābšanas dienests un ātrā palīdzība. Es neredzēju nevienu nogalināto, bet viņi saka, ka viens cilvēks gājis bojā un trīs vai četri cilvēki tika ievainoti. Ievainoto vidū arī 17 gadus vecs pusaudis, kurš hospitalizēts. Pretgaisa aizsardzībai Odesas apgabalā pagājušajā naktī izdevās notriekt 12 Krievijas raidītus šaheda tipa dronus. Kopumā valsts aizstāvi naktī notrieca 32 no 46 šaheda droniem, ko uz Ukrainas pilsētām raidīja iebrucēju karaspēks. Tā ziņo Ukrainas gaisa spēki. Paula Koškina, Latvijas televīzija.